Re, viss ēters ir te! Mūsu vecāki cerēja, ka mūsu paaudze nepiedzīvos karu, ka mums nebūs jāpārdzīvo okupācija, represijas un deportācijas. Tā šodien, uzrunājot Latvijas parlamentu, savas runas noslēgumā teica Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Bet pēc zīmīgas daudzpunktes Saeimā izskanēja Zelenska vārdi. Mums ir viss nepieciešamais, lai šos draudus likvidētu. Likvidēt kopā. Un tieši kopīga rīcība un palīdzība bija tas, par ko Ukrainas prezidents Saeimā pateicās Latvijai un tās iedzīvotājiem. Labdien, dargi draugi! Ja rādi možlivosti zvarnūtas do vās šogodnī, Es esmu pateicīgs par iespēju jūs šodien uzrunāt, un pats galvenais, paldies jums par palīdzību, ko Ukraina saņēmusi no Latvijas valsts un arī no daudziem Latvijas iedzīvotājiem. Jūs uztverat mūsu cīņu par brīvību kā savu, kā jūsu personīgo. Un tas tiešām tā ir, jo tieši pie mums Ukrainā tiek lemts par mūsu visu eiropiešu likteņiem. Ieroču spēks Krievijas uzsāktajā karā pret mūsu valsti Ukrainu un tajā pašā laikā pret visu tā kaimiņu brīvību noteiks, kurš dominēs Eiropā turpmākajās desmitgadēs. Vai tas būs taisnīgums katrai tautai, ko mēs un jūs vēlamies, vai Krievijai izdosies vārdus okupācija, represijas, deportācijas padarīt par galveniem vārdiem dažādām tautām. Esmu pateicīgs jums par to stingro nostāju taisnīgumu pusē. Vēl 6. Vakarā, 23. februārī, Ukrainā atveda stingers no Latvijas. Ieroči, kurus mēs saņēmām no jums, jau no pirmajām Krievijas pilna mēroga agresijas stundām glāba mūsu cilvēku dzīvības. Kamēr citas valstis vilcinājās un meklēja atrunas, jūs bijāt to vidū, kuri rīkojās. Un jūs turpināt to darīt un palīdzat mums maksimāli. Gan drošības jomā, gan atbalstot sankcijas, gan ar humāno palīdzību, gan ar ļoti silto attieksmi pret mūsu pilsoņiem, kas atraduši īslaicīgu patvērumu Latvijā. Ukraina vienmēr atcerēsies jūsu palīdzību. Esmu pateicīgs jums par šo. Paldies par šo palīdzību. Вдячний за цю допомогу. Tas bija fragments no Ukrainas prezidenta uzrunas Latvijas parlamentam, un šajā uzrunā krietnu devu kritikas Zelenskis veltīja tām valstīm, kuras meklē izdevīgumu un rosina nopirkt mieru ar Krieviju, par to samaksājot ar Ukrainas teritorijām. Tādēļ ir svarīgi Eiropas vienotība un spēks, kas Krievijai liktu samaksāt par šī kara uzsākumu.